Sveiki un sveiki Samsung podkastā. Šī podkasta epizode būs par uzdrošināšanos vienkārši lekt iekšā piedzīvojumā, fantastiskā piedzīvojumā ar kemperi apkārt Eiropai. Nu labi, divi tā ir superīgi draugu mīļotā, jā, nu kāpēc gan ne? Bet iedomājies tā, ar diviem bērniem, pamest darbu un doties uz gadu vienkārši braukt apkārt pa Eiropu. Ar kādām bailēm un ar kādu drosmi sevī tev ir jāsastopās, lai to izdarītu. Tieši to tev izstāstīs mana vārdu māsa Monta. Un ja arī tev pēc šī podkāsta vai jau sen gribās uzdrošināties un gribās tajā dzīvē tādu garšu, tādu vairāk krāsas un nu, pamēģināt un izkāpt ārā no sava komforta, tad es domāju, ka jaunais kurss ir tieši un precīzi radīts tev. Jo tieši tajā es tevi izaicināšu, es tev likšu darīt lietas, kuras tev būs tāds, bet tad, kad tu izdarīsi, tev būs wow, un tev būs beidzot tā wow sajūta par sevi un wow sajūta par to, ka tu dzīvo. Nu ko, vai tu esi gatava jaunam kursam? Ej un piesakies uz montavilumson.com sadaļā kursi, es tev gaidu tur, un tas būs fantastiskākais šīs vasaras piedzīvojums. Tiekamies! Mums īstenībā tā, ka tā runā par tiem stresiem un tās pāri, tās attiecības un viss tas mums vispār, nu, mums nav tā, ka mēs dēļ stresa esam rējušies viens uz otru, mums īstenībā tas arī ir, nu, tas vispār kopumā tas, ko kemperi visas pasākumas mums ir bijis, man liekas, ritīgas, super tādas mācības, nu, nevis vienkārši tikai, o, ceļojumi, tralalā, vai ne? Nu, nē, es domāju, tas ir kā četri cilvēki vienā mini telpā. Labi, nē, mēs... it kā divi no tiem tā kā nepieņem būtiskos lēmumus, bet jā. Tā varētu, man liekas, varbūt, ka tas tieši labi, ka divi vēl ir blakus, kuri neliek, nu tā kā zin kā, ka tu tomēr savācies, jā. Jā, nu nē, mums īstenībā, nē, nav tā, es neteikšu, ka mums visu baigi perfekti, un tas, es nemēģinu zīmēt tādu ļoti skaistu bildīti, ka tu visi tur tāds baigi tur rožaini un tā, bet vienkārši jāsaprot to, ka nu, noteik kaut kāda šaiza, vai ne, ka nu, ko tu tur iesi to otru cilvēku, nu preiš kam? Reiz kam, nu, ko mēs tagad izgāzīsim viens uz otru tur un... Mēs, nu, tas taču ir, jūs aizinās, savs vēmeklis, nu, ko tu tur tagad vēmis citam virsu un reiz kam. Nu, kaut kā tiec ar sevi galā, no mēnes saprot, ka ir sūdīga situācija, nu, tad pēc tam tā kā vienkārši izelpo, ir bijuši brīži, Emils vienkārši, arī, viņam arī iekšā kaut kas vārās, nu, viņš paņem, aizcēra durvis, nu, tā, jā, aizcēra, pat ne necilvēcīgi spēcīgi. Pagā atkal pazuda skaņa, sev atkal nedzirdu. Nezinu, kāpēc. Jā. Super. Nu, tad, jā, kurš tu kaut ko teiks? Savstarpējās attiecības, re, kur ceļu. Nu, jā. Nu, jā, un ir bijuši brīži, kad viņam arī, vot, viņš izkāp no kemperi vienkārši, un vienkārši iet un aizstaigā līdz kaut kurienai atnāk atpakaļ, nu, tur 10 minūtes, un ievelk elpu, un viss tas, un es tāpēc, man jau viss tā besīt, un viss man stresē, nu, labi, nu, sēž, skatos pa logu ārā, un mierinu sevi, sevi mierinu, ne jau tagad, otru cilvēku, nu, reši kam, mums tas labāk no tā nepaliks, nu, vispār. Tā kā, nu, nu jā, ir grūti bijis, es nesaku to, ka ir baigi tur super, super puper, bet jā, ka ja ir grūti, tad nu, labāk nebūs, ja mēs vēl otram močīsim virsū to kaut kādu vēl papildu stresu un jā. Tīpaši tādās ekstrēmās situācijas. Kā jums beigās izgāja? Jūs reku no kalna lejā tikāt, aizbraucāt, sataisījāt, sanāca salabot, un tad jūs varētu doties tālāk? Turpat viņš visu to ceļu pēc tam. Tas kemperis normāli brauca, viņam vispār nebija problēma. Viņam vienkārši vajadzēja aizbraukt ciemos pie Emīla tēti, ja? Es tā saprotu, viņš laikam gribēja, lai mēs vienkārši bišķi mainam to kursu, vai ne? Tad tur arī sanāca īstenībā, ka mēs bišķi, no, tā bija tāda arī, mēs pirmā laikam tāda bāze, kur mēs nosēdām, mēs varbūt nedēļu mēs tur sēdējām, varbūt pat bišķi vairāk. Un tad arī, tā kā, arī bija tāda pauze no tā kempera, mēs bijām dzīvokli, un tur bija vieta, un tur bija duša, un tur bija veļas mašīna, un tur bija viss tas. Nu, tad, bet, nu, mums bija tāda perioda, ka mēs tur kaut kur kaut ko, un tad, nu, nebija tā, ka mēs tikai 365 dienas pavadījām tikai kemperī. Un tas arī tā kā arī tā forša tāda, tā kā, nu, tāda pārēja no tāda, kas jau bija ierasts jau tajā laikā. Nu, tu, jā, es tur kaut ko salaboju, viņi tur viši kaut ko paskatījās, bet tur ir kā īsti kāda beigas problēmas nebija, tur kaut ko novainīja, un tur tā, nu, labi, viss braucam. Un tad mēs braucām īstenībā atkal tālāk, mēs bijām tikuši jau līdz Barcelonai. Es esmu, cik mēs ilgi braucām, protams, no tās Vācijas, tad toreiz mums bija laiks kaut kādā oktobrī, mēs tur bijām. Ah, jā, tāpēc, ka zini vēl, es tam pateikšu. Tas negadījums Austrijā notika 11. oktobrī. Jau tā ir pa dienu. Tā ir vārda diena. Jā, tā bija mana vārda diena. No, tad tas bija oktobrī, tad mēs bijām 10. Vācijā, pavadījām kādu laiku. Tad pirms novembra mēs sākām atkal braukt. Mm-hmm. Un Barcelonā mēs bijām, zinām, mēnesi pirms Ziemassvētkiem. Es pat nezinu, kā tu tas liši par to laiku apmēram visu vairs neatrodas. Bet nu, tad viņš atkal nolūza. Tad viņš atkal izdomā, ka vajag nosprāga. Un tad, kas notikās? Viņš to aiz nosprāga.
Un tad mēs palikām Barcelonā centrā uz kalna, vienkārši nedēļu sēdējām, vienkārši nospraguši. Tad mēs vispār pat nekustējāmies. Iepriekš viņš kustējās, varēja viņu vienkārši pielaid un braukt tālāk. Tā tur viņš vienkārši, mēs tikko noparkojamies, jo tur mums bija draugi, mēs sarunājām, nu, iebrauksim, paciemosimies un tad brauksim rītā tālāk. Palikām, kur mēs varam noparkot kemperi. Nu, tur es nezinu, varbūt tur, nu, pamēģināt tur, vai ne? Un viņš mums atsūtīja lokāciju, viss tas, un tikko mēs noparkojamies, viņš viss. Un viss, un tu viņš vairs nekustējās. Tad mēs nedēļu pavadījām Barcelonā uz kalna, gājām tur pie draugiem, apakaļ, tur šo turpu, tā kā tā kārbiena bija nobāzējušies bišķi. Bet tur mums tad to kemperi salaboja īstenībā, un tas draugs arī palīdzēja. Atrada onkuli, drīkīgi forši rok bijusi, tad vecīši, viņi brauc uz to kalnu, paņēma uz to ģenerātoru, pamēģina rīt kaut ko tur činīt ar to. Beigās visam bija vadiņš vienkārši atvienojies kaut kur pie stūras. Un viss turē. Jā, mēs sačinīja to vadiņu, samaksājām 100 eiro par to onkulīšiem un vienkārši bijām super pateicīgi, vienkārši pārlaimīgi. Un viss, un kopš tā laika vairs nav bijuši problēma kemperi. Ja tev iedvesmo šī epizode un saproti, es arī gribu darīt vairāk, es gribu dzīvot, man gribās likt un iet un darīt un visu ko, bet, nu tās bailes, bet, oh. Ja tu esi gatavs brīnišķīgam piedzīvam izaicinājumam un tādā, kur tu iesi un darīsi, jo tie, kas nedara, tos es neņem, tad lec iekšā šīs vasaras trakākajā piedzīvojumā un izaicinājumā kopā ar mani. Atrod to Monti Vilumsoni. .com šķērstvītra kursi vai arī, ja tev liekas, nu nē, es vēl neesam gatavu, aizēju uz bloku izaicinājumu. Arī tās tev dos tādu papildus, jā, es eju un daru. Bet galvenais, rīkojies jau šodien. Es tev ticu.